vienmēr par daudz, vienmēr par maz. Manās debesīs zvaigznes iekārtā. Siventiņi, vilks un superīgā tauta. Reiz dzīvoja 3 siventiņi. Sākumā viņi nebija īpaši populāri, bet viņiem bija neliela, bet tomēr superīga tauta. Un ar viņiem kopā tusēja vilks, kuru sauc Bikstiņš. Tad kādu dienu vilks ar superīgo tautu izveidoja fanu klubu, bet kamēr superīgā tauta ar vilku rosties par fanu klubu, 3 siventiņi ar Frēmeņa kungu ierakstīja dziesmu bumbas. Un tā mēs varam stāstīt visu sīki un smalki, kas notika līdz šai dienai. Bet šo romāniņu šoreiz izlaižam, lai ķertos pie beigām. Tātad tā, tagad šiem 3 siventiņiem ir jauna dziesma, līdzsvarā, un mēs superīgā tauta, jeb šoreiz precizējot, Kristīna un Džūlija, vēlamies jums ko lūgt. Lūdzu nobalsēt par 3 siventiņu, jeb grupas bērnu dziesmu līdzsvarā Latviešu radio. Liels paldies, ka klausēties šo vakaru pasaciņu. Šīs tās turpinājums seko. Tā visu spīd, vai staroja krīt, tās nespēj pat sasildīt, bet kad esi klāt, tad viss ir līdz.